Godājamie konferences dalībnieki, sāksim mūsu konferences otro daļu. Es ceru, ka jūs visi esat atguvuši enerģiju un mundrumu un varam atkal turpināt ar diskusijām. Šo otrajā daļā es gribētu sākt un dot vārdu Satversmes tiesas priekšsēdētājai, juridiskās augstskolas profesorai Inetai Ziemelei, kura runās par pamattiesību ievērošanu Latvijā un, protams, par Satversmes tiesas aktualitātēm. Lūdzu, profesors Ziemelei. Kolēģi, lai mēs būtu uz tāda viena viļņa, tad es vienkārši visiem atgādināšu, kādā veidā Satversmes tiesa vērtē pamattiesību ierobežojumu. Visi, es pieņemu, vairāk vai mazāk zin, bet tie, kas nezin, tiem tas ir uzskatāmi priekšā. Tātad tajā brīdī, kad Satversmes tiesa īsteno savu kompetenci un izsver, vai Satversmes tiesā nonākusi konstitucionālā sūdzība, nu, tiešām ir par Satversmi, par 8. Nodaļā noteiktajām pamattiesībām, tad pirmais solis to nevajadzētu aizmirst. Un tas nav tik pašsaprotams, ir šī konkrētās prasītās tiesības tvēruma un satura noskaidrošana. Tas ir ārkārtīgi interesants posms Satversmes tiesas analīzē, un es jums arī pateikšu, nu, teiksim, kāpēc tas parādīsies piemēros jaunākajā judikatūrā, bet redzat, tiesības nav statiskas, tiesības attīstās visu laiku, arī šajā brīdī, tā iemesla dēļ, ka cilvēki savstarpēji miedarbojoties arī rada, teiksim, jaunas attiecību modeļus, un nepārtraukti ir jautājums, vai tas vai cits attiecību modelis tiešām ir ietverts Satversmē ietvertajā pamattiesībā. Tāpēc tiesības tvērums un saturs Satversmes tiesas darbā ir ļoti svarīgs sākuma punkts. Protams, ka mēs visi tā esam pieraduši, ka, nu, it kā tas sākumiņš ir tiesība ierobežojums. Kā jau es tagad jūs saprotat, nē, tas ir otrais posms, kurā Satversmes tiesa savos spriedumos tātad konstatējas, jā, ka visa lieta mums ir Satversmes konkrētā panta tvērumā. Mēs nonākam līdz nākamajam jautājumam, vai tā tad ir ierobežojums. Satversmes tiesas spriedumos pilnīgi didaktiski jūs redzēsiet, ka otrais solīts ir konstatācija par tiesību ierobežojumu. Trešais solīts tā tad ir, vai šis ierobežojums ir pieņemts ar pienācīgā kārtībā pieņemtu likumu. Un tur ir bijušas ļoti interesantas attīstības jaunāko laiku Latvijas vēsturē. Tātad pienācīgā kārtībā pieņems likums, tam ir gan procesuālais, gan materiālais aspekts. Un kā jūs zinat, jaunāko laiku judikatūrā Satversmes tiesa ir piestrādājusi pie šī trešā solīša materiālā aspekta konceptualizācijas. Un par to es tik tiešām arī jums pastāstīšu. Nu, un pie samērīguma izvērtēšanas tātad mēs skatāmies, vai ierobežojumam ir leģitīms mērķis, vai ir kāda cita alternatīva, ar kuru mazāk ierobežojoši, bet varētu tādā pašā kvalitātē sasniegt šo leģitīmo mērķi. Un pie trešā apakšpunktiņa, pie samērīguma, mēs, protams, skatāmies, vai sabiedrības ieguvums tomēr ir lielāks nekā šī konkrētā cilvēka tiesību ierobežojums, proti zaudējums. Mēs esam visi uz viena viļņa, ejam uz priekšu. Tā, kā jūs ļoti labi zinat, Latvijas tiesību sistēma ir atvērta starptautiskajām tiesībām. Attiecībā uz cilvēku tiesībām tas ekspresis verbis izriet no 89. Panta. Un ir pilnīgi normāli Latvijā, Satversmes tiesā obligāti, pārējās tiesas arī, nu jau ir, kā es teicu, līdz turienai nonākušas,
kā mēs interpretējam satversmē ietvertās pamattiesības, piemērojot Eiropas cilvēktiesību konvenciju un Eiropas cilvēktiesību tiesas judikatūrā atklātās atziņas vai atklātos vispārējos tiesību principus. Un citas starps ECT judikatūra, vismaz manā skatījumā, ir tiesību avots, arī starptautiskajās tiesībās. Tā, un tagad par šo metodoloģijas punktu. Kāpēc es sāku ar satversmes tiesas metodoloģiju? Tieši tā iemesla dēļ, lai pievērstu jūsu uzmanību, ka satversmes tiesas metodoloģijā un ECT metodoloģijā, nu tad, ja tādos lielos lokos ir daudz, kas kopējas, bet... Tā kā jūs redzējāt man iepriekšējā slaidā, kā man bija uzrakstīts, ir, jūs uzreiz manējāt arī šīs atšķirības, kas ir metodoloģijā. Kāpēc ir šīs atšķirības? Tas ir saistīts ar satversmes tiesas, konstitucionālo statusu valstī un ar to, ka satversmes tiesai kā vienam no konstitucionālajiem orgāniem nu, ir plašāka funkcija, protams, un kopumā satversmes tiesa atbild, ne tikai par to, lai apstrīdētā tiesība norma atbilstu satversmei, bet satversmes tiesas plašākā funkcija un atbildība ir par to, lai Latvijas tiesību sistēma būtu jēgpilna, sakārtota un nebūtu iekšējo pretrunu. Tā ir satversmes tiesas atbildība. Arī citu konstitucionālu organu, bet par tiem es nerunāju. Tātad tikai satversmes tiesas jautājums. Tā, satversmes tiesas judikatūrā arī klasiskais princips, kurš parādījies judikatūrā, ir faktiski no tiesas pirmsākumiem, no brīža, kā ieviesa konstitucionālo sūdzību 2001. Gadā, un šis klasiskais princips ir, ka konstitucionālajās tiesībās mēs tomēr varam izvēlēties, ja tas mūsu sabiedrībai nepieciešams, mēs varam izvēlēties aizsargāt pamattiesības vairāk. Un satversmes tiesas judikatūrā, tas parādās arī jaunākajā judikatūrā, ir virkne jomu, virkne pamatiesību, kur satversmes tiesa ir noteikusi, ka no satversmes izriet apjomīgāks standarts, pamatiesību standarts, kā tas ir Eiropas cilvēktiesību konvencijā. Kāds tas ir? Tur manā slaidiņā viena neliela kļūda, paša zemapziņas nostrādājusi, bet tūlīt mēs viņu precizēsim tā. Tātad, pirmais un galvenais piemērs, kuru es gribētu priekš jums pasvītrot, lai tas aizķerās, ir tiesības uz taisnīgu tiesu. Tātad, 92. Pāns satversmē, skatoties caur satversmes tiesas judikatūru ne tikai pēdējo laiku, bet arī jau iepriekšējo gadu, jūs varētu konstatēt, ka attiecībā uz tiesībām uz taisnīgu tiesu Latvijā šī latiņa, kādām ir jābūt dažāda veida procesuālajām garantijām, lai tiesības uz taisnīgu tiesu būtu nodrošinātas. Arī skatoties pa triju līmeņu, teiksim, tiesu sistēmas ietveros, tiesa ir pateikusi, ka šīm, nu, šīm procesuālām garantijām ir jābūt daudz un dažādām un nopietni tā kopsavalkot. Ir divas jaunākās lietas, tātad lieta numur 2017-16-1, Un otra lieta 2017-23-01, kur jums tur nav priekšā, bet es ceru, ka jūs paspējāt pierakstīt. Un tā saistās, protams, ar, nu, globāli runājot, ar krimināltiesību jomu, un tā saistās tātad administratīvo pārkāpumu, pirmā 16-01 administratīvo pārkāpumu lietā, tātad ar apelācijas instancē izpildāmajām prasībām, Un 23.01 saistās ar kasāciju pie kasācijas instancei krimināla lietās, kur mēs atklājām to, ka tātad brīdī, kad tiek noraidīts pieņemt kasācijas sūdzību, ir tomēr nepieciešams, ka tas tiek darīts koleģiāli un kad ir saprotams, kāpēc ir šis noraidījums, jo ņemot vērā, kādas intereses ir sverāmas krimināla tiesību jautājumā, tātad runājot par potenciālo, varbūt pat brīvības zaudēšanu, ir pilnīgi skaidrs, ka kasācijas instance Latvijā šajā, teiksim, blokā ir ļoti svarīga. Ja jūs paskatīsieties uz Eiropas cilvēktiesību tiesas praksi,
varbūt tur skatoties kopā, teiksim, šo te Eiropas līmeni, tad tas prasību līmenis, viņš nebūs tik konkrēts un varbūt tik strikts. Kāpēc man zemapziņa nostrādāja 2018-2303 lietā? Nu, tā ir tā lieta, kur jau šodien ir izskanējis, un tas ir par doktora darbu izstrādi ieslodzījumā. Tātad, jā, jaunākais no tiesas nolēmumiem. Nu, šeit arī būtībā ir tāda interesanta situācija, ka var argumentēt, ka satversmes tiesa ir uzlikusi pietiekami augstu šo te latiņu, konkrētos apstākļos, teiksim, kādas tiesības cilvēkam varētu būt, protams, tas ir visvērtējams vēl, bet tas, ka skatoties Latvijas tiesības sistēmu kompleksi, mums nācās secināt, ka arī augstākā izglītība doktorantūras ieguvis šajā stadijā, ka arī attiecībā uz to šim ieslodzītajam varētu būt zināmas pamatiesības 112. Panta, ietvaros tas šinī nolēmumā parādās, vai tas būs visās Eiropas valstīs, ja es tā domāju, ka konstitucionāli ir aizsargāta doktorantūras, teiksim, pieeja ieslodzījuma vietā, tas ir interesants jautājums, bet nu katrā ziņā Latvijā mēs tik tālu esam tikuši. Jā, pēdējos aptuveni 2-3 gadus satversmes tiesai ir nācies piestrādāt pie pamatiesību ierobežojumu metodoloģijas izvērtēšanas un analīzes. Un līdz ar to mums vienkārši šīs lietas, kas nāks satversmes tiesā, kā jūs zinat, visas lietas, par ko runā, tās eventuāli arī atnāk uz satversmes tiesu. Mums viņas ir bijuši tādas, kas ir likušas paskatīties uz to, nu, vai šī klasiskā metodoloģija, ar kuru es sāku, vai viņa tiešām mums palīdz taisnīgi atrisināt konkrēto jautājumu. Un lūk, kas ir tāds īpaši atzīmējams priekš jums. Tātad, šajā lietā 2017.07.01 mēs skatījām izglītības likuma 50. Panta pirmā punktā noteikto aizliegumu strādāt par pedagogu personai, kura sodīta par tīšu smagu vai sevišķi smagu noziegumu. Un skatoties uz šo situāciju konkrētajā apstrīdētajā normā, mums visiem nevilšas nācās secināt, ka būtībā tas, kā likumdevējs to ir izstrādājis un pieņēmis, ka tas ir absolūtais aizliegums. Nevis konkrēts cilvēks tiek vērtēts, teiksim, konkrētos apstākļos, bet vienkārši, lūk, mums ir tīši smagi, sevišķi smagi aizliegums. Un šeit tiesa inspirējās no absolūtā aizlieguma arī lietām, kurās ECT bija skatījusi absolūto aizliegumu. Konkrēti, varētu pieminēt gan Evans pret Lielbritāniju, gan Animal Defenders pret Lielbritāniju. Tur mazliet viņi parādās šī absolūtā aizlieguma koncepts cilvēktiesībās. Katrā ziņā mēs tur ņēmām šo inspirāciju un ko mēs pieteicām likumdevējam, kā viņam būtu jāuzvedās situācijā, kad viņš tiešām grib kaut ko absolūti aizliegt, kaut kādai, teiksim, uz šādu kritēriju pamata, nu, tad virkni cilvēku tajā kritērijā vienkārši iekristu. Nu, lūk, un mēs pieteicām likumdevējam, ka viņam vajadzētu pamatot šādu absolūtu aizliegumu nepieciešamību. Tas ir tas, uz ko mēs skatīsimies nākamreiz, kad būs kaut kas ļoti līdzīgs. Likumdevējiem ir pašam, protams, jāsaprot, ka tas ir absolūts aizliegums, ja tikko kā tev ir, teiksim, tīši noziegums, tā nekad tu nebūsi pedagogs, pat vienkārši nemēģini. Tātad ir jābūt izvērtējumam par sekām šādam absolūtam aizliegumam. Tad mēs arī skatītos, tātad trešais, tāds apakškritērijs, tas jau ir, mēs skatītos, vai likumdevējs ir analizējis to, vai nebija iespējams šo konkrēto leģitīmo mērķi, ja, absolūtajam aizliegumam tomēr sasniegt to mērķi, ja,
šim aizliegumam sasniegt varbūt ar kādiem citiem mazāk ierobežojošiem un netik absolūtiem līdzekļiem. Tā kā šis ir varbūt pagājis garām, es neesmu manījusi diskusijās Latvijā vai doktrīnā kaut ko, kas būtu pievērsts uzmanību šim tiesas spriedumam, bet viņš ir ļoti būtisks, jo pirmo reizi Satversmes tiesa konceptualizē to, kā viņi paskatīsies, konstatējot absolūto cilvēktiesību aizliegumu, kā viņi paskatīsies, vai viņš ir atbilstošs Satversmei vai nav atbilstošs. Tātad tā ir lieta, kuru vajadzētu paturēt prātā. Nu, lūk, un divas nākamās lietas, kā jau es minēju, tātad tas ir pie mūsu testa trešā punktiņa, proti par to, vai ierobežojums ir pieņemts ar pienācīgā kārtībā pieņemtu likumu. Nu, mēs sākām tā pamazītiņā, tā mums sanāca. 17.01 lietā, tā ir lieta par zemes piespiedu nomu. Mēs vienkārši bijām konfrontēti ar situāciju, ka visus iepriekšējos nolēmumus, un tur bija vismaz trīs nolēmumi par šo pašu zemes piespiedu nomu, kur Satversmes tiesa jau iepriekš bija paudusi arī plašākas atziņas. Un ja uzmanīgi lasītu Satversmes tiesas spriedumus, nu, kuri nav uz dažām lapām, viņi kā minimums ir 30, ja ne 50, ja ne 60. Un ja uzmanīgi lasītu, tad patiesībā tur varētu iegūt arī virkni inspirācijas, kā risināt zemes piespiedu nomu. Un tad mums bija ļoti interesants jautājums šajā lietā, kā mums darīt. Vai mums iet cauri klasiskajam testam un pie samērīguma runāt par šo te? Un kādu iespēju tas atstās uz centrālo jautājumu valstī par Satversmes tiesas spriedumu izpildi? Un tieši tāpēc piespiedu zemes nomā mēs apstājāmies pēc iespējas ātrāk pie tā, ka mēs konstatējam, ka no iepriekšējiem Satversmes tiesas spriedumiem nekāda inspirācija nav paņemta. Un tāpēc arī šajā lietā šis Satversmes neatbilstība Satversmei ir konstatēta primāri tajā, ka mums velkās gadu desmitiem viens jautājums, kur tiesa savu resursu, valsts resursu ir ieguldījusi, lai šo jautājumu skatītu no Satversmes puses, un tas tiešām nav radis, nu, pēc tam jau kaut kādus konkrētos risinājumus procesus. Lūk, tātad tur ir virkne aspektu, kas ir jāsaprot, kāpēc tiesai nācās šādā veidā izspriest šo lietu. Nu, un visiem ļoti labi zināmā lieta ir 2018.11.01, tātad šā gada 6. marts, kas varbūt ies zināmā, teiksim, tiesiskās sistēmas vēsturē, kā Latvijā ir attīstījusies tiesiskā sistēma. Tātad labas likumdošanas princips. Labas likumdošanas princips, kā jūs visi zināt, valsts un pašvaldība iestādēs strādājošo algu publicēšana, ikmēneša publicēšanas jautājums, kur jūs ļoti labi zināt, ka Satversmes tiesa neskatīja lietu pēc būtības, bet Satversmes tiesai nācās apstāties atkal pie jautājuma par to, vai konkrētais ierobežojums ir pieņemts ar pienācīgā kārtībā pieņemtu likumu, kur Satversmes tiesai lietā atklājās, tas tā pilnīgi pārsteigums, nu, patiesībā man tas bija tāds pārsteigums, bet lietā viss tur tā ļoti labi parādās, ka tātad ap to jautājumu ir bijušas cīņas jau kādu laiciņu, ir izteicies valsts prezidents citā kontekstā, bet ir izteicies par to pašu problēmu. Ir stājusies spēkā datu regula. Izrādās, ka konkrētie grozījumi ir parādījušies, kā jūs zinat, parādījās uz otro lasījumu plenārsēdē, un tā arī tika nobalsot. Lai saprastu, vai šis ierobežojums ir pieņemts pienācīgā kārtībā, no tiem faktiem, ko es jums piesaucu, ir ļoti grūti, protams, to izsecināt. Un tādēļ Satversmes tiesai nācās atklāt šī trešā jautājuma materiālo aspektu, un ko tiesa pateica? Tas ir ārkārtīgi svarīgi tiesiskuma nostiprināšanā valstī.
un es jums vienkārši atgādināšu. Tātad mēs sākām ar to, ar atskaites punktu, ka likumdevējam tiesību normas pieņemšanas gaitā ir jāizvērtē argumenti par šīs normas iespējamo neatbilstību satversmes tiesas judikatūrai attiecīgajā jautājumā. Tātad mēs atsperamies uz iepriekšējo lietu, ja? Tas ir viens. Tālāk, mēs runājam par to, kas ir labas likumdošanas princips. Ir pilnīgi skaidrs, ka mūsu tiesiskajā vidē, jebkurš priekšlikums, nu, kuram varbūt arī pamatiesība ierobežojošs mērķis, ka tas tiek atklāti izdebatēts Saeimas komisijās un Saeimā, mēs to pasvītrojām, jo tas ir būtiski demokrātiskā tiesiskā valstī. Tas sasaucās ar satversmes tiesas, nu jau nepārtraukti atkārtoto atziņu, ka šī caurskatāmība ir būtiska un arī saprotamība, kas tiek diskutēts, ir būtiska, lai veidot uzticību valstī, piekritīsiet. Tātad tālāk tiesa runā, ka šīs debatas laikā par likuma grozījumu, kā piemēram šajā brīdī, kas noved pie pamatiesību ierobežojumu, ir jābūt arī, ja ir nepieciešams, ir jābūt pieejamiem arī nu, tātad analīzēm, pētījumiem par šo jautājumu, ja? Kas tas tāds ir un ko ar to vispār darīt. Ja ir pareiza debate, tad šādā debatē arī parādītos, ka ir bijuši pētījumi, nu, par konkrēto, teiksim, par datu aizsardzību, par to, kā par valsts pārvaldes caurskatāmību, pieņemsim, modelējot jau uz šīs lietas faktu bāzes, un tad arī parādītos, teiksim, nu, tie delikātie jautājumi, kur tur ir likumdevējiem nepieciešams izsvērt, kur tad viņš to līniju novilks. Mēs atzīmējām to, ka labas likumdošanas principa ievērošana ir vērsta uz valsts ilgtspējīgu attīstību. Un mēs pasvītrojām to, ka jebkurai valsts darbībai, nu tad arī likumdošanas procesam, ir jābūt vērstam uz valsts ilgtspējību. Mēs tad teicām arī šādi, tādējādi tiesību normu jaunradē likumdevējam īpaši gadījumos, ka tiek ierobežotas pamatiesības, jābalstās, kur nepieciešams plānotā tiesiskā regulējuma sociālās ietekmes izvērtējuma pētījumā un jāapsver šā tiesiskā regulējuma ieviešanai un izpildēji nepieciešamie pasākumi. Nu, no sevis es piebildīšu, nu nav jēgas valsts līdzekļus tērēt procesā, procesa dēļ, ja? Procesam ir jābūt kvalitatīvam. Mēs arī atgādinājām, ka likumdevējam jāapsver nozaru speciālistu izteiktās riska prognozes, ja? Tātad jautājumā par datu aizsardzību vai atklātību, tas ir ārkārtīgi, nu tas ir komplekss jautājums, un kur nu vēl ne, ja šinī jautājumā izdebatēt ar visiem, teiksim, nozeres speciālistiem un otras puses atkal pilsonisko sabiedrību un žurnālistiem. Mēs arī atzīmējām to, ka likumdevējam ir pienākums saulaicīgi un pienācīgi informēt un pēc iespējas arī iesaistīt tātad sabiedrību, runājot arī par citām interešu grupām un arī konsultēties ar ieinteresētajām personām. Un tādējādi, nu tāds vairāki aspekti, kuri tiesasprāt veido šīs prasības likumdevējam, veido no tiesiskas valsts principa atvasināta labas likumdošanas principa saturu. Nu, tur ir, protams, vēl vairākas detaļas minētajā 11.01 lietā, bet ir ārkārtīgi būtiski šobrīd visiem mums saprast, ka Latvijas konstitucionālajās tiesībās, tātad runājot par ierobežojumu, pamatiesību ierobežojumu, jūs jau redzat, kā, piemēram, šajā jautājumā par pienācīgā kārtībā pieņemtu likumu, ja mēs skatāmies valsts
griezumā, un mēs skatāmies no satversmes principu viedokļa, tātad šim solītim ir ārkārtīgi svarīgi. Tā ir faktiski tāda nesošā loma. Es domāju, ka nu, tie mērķi, kuri normāli tiktu sasniegti, ja mēs pieņemam pienācīgā kārtībā pamatiesību ierobežojums, tie arī ir saprotami. Jā, tad arī turpinot 17.25.01, tā ir Ždanokas kundzes lieta, kuru es šeit gribēju nu, mazliet citādā metodoloģiskā aspektā jums arī piesaukt. Proti, jautājums ir par tiesību ierobežojumu izvērtējumu laikā. Manuprāt, tas ir viens no tādiem visuzskatāmākajiem piemēriem, gan teiksim, nu, no tiesību teorētiķiem, ja ir interese, bet nu, arī praktiķiem, kādā veidā jūs skatat ierobežam, kurš ir pieņemts, nu, pieņemsim, 20 gadus atpakaļ, un viņš ir atkal jāvērtē 20 gadus vēlāk šis ierobežojums pamatiesībām. Tad kā šo laika faktoru mēs ņemam vērā? Un līdz ar to es teiktu, šī jau ir klasika, šis nolēmums, kur satversmes tiesai, nu, to vajadzēja praktiski arī izdarīt. Es jums pieminēju, ka tas ir normāli, ka satversmes tiesai ir diezgan daudz darba un ļoti nopietni jāskata, vai vispār jautājums, vai vispār tie fakti, kas mums ir nolikti priekšā, vispār ieiet tiesības tvērumā, konkrētās tiesības tvērumā. Un šeit ir trīs lietas, kuras es atkal gribu priekš jums pasvītrot, 17.02.03, tā ir tātad trokšņu lieta, Kandavas šīte rallija trasa, kur mums ārkārtīgi skaista lieta, jo vispār lietas, kur satversmes tiesai nākās runāt par cilvēka cieņu, un tādas mums kaut kā tā nu, pēdējā laikā ir pat diezgan daudz, tāds neliels sabiezējums, kas tā nav bijis. Nu, lūk, un mēs definējām, ka tiesības uz veselīgu vidi, proti, lai trokšņi nebūtu tādā līmenī, kas jau kļūst nu, vienkārši traucējoši un veselībai kaitējoši, mēs definējām šīs tiesības uz veselīgu vidi kā cilvēka cieņas dimensiju. Un, manuprāt, mēs esam, satversmes tiesa ir viena no pagaidām vēl tādām retajām, augstākajām nacionālajām tiesām, runājot par aktualitāti klimata jomā, un tātad klimata problēmas jomā, no konstitucionālo tiesību viedokļu mēs jau šo esam definējuši. Un cits starp man bija arī Somijā ļoti interesanta konference, kur par šo arī man uzdeva jautājumu, Un somu kolēģi, nu, tā bija diezgan lielā sajūsmā par šo tiesas tādu skatījumu. Nu, arī tātad šī gada lieta 5. marts 08.03 tiesības uz cilvēka cieņu pēc nāves. Šī lieta ir, es teiktu tā, ārkārtīgi latviska lieta, ja iepriekšējā ir globāli svarīga, Tad šī ir latviski svarīga lieta, jo tiesai nācās apskatīties ievada, satversmes ievada piekto rindkopu par latvisko dzīvesziņu un arī par vispār cilvēciskām un kristīgām vērtībām. Mums nācās secināt, ka, teiksim, tuvinieku apbedīšana un vispār šī kapu kultūra, kas arī ir mūsu kultūras kanonā starp citu, tiešām ir tas, kas varbūt piedara Latvijas tautas identitātei, un tādēļ arī šī izpratne, viņa mums tā nostājās priekšā, ka šis ir jautājums tātad par to, ka tev tas nav jāuztraucās, ka varbūt tās, ja nebūs, kas samaksā par kapa vietiņu, tad vispār nezinu, kur paliks, ja? Tad, kad vajadzēs kaut kur palikt. Nu, lūk, un šeit ir jautājums par tiesībām cilvēka cieņu pēc cilvēka nāves. Varam par to diskutēt, kā jūs uzrunā arī šādas. Un 18.12.01 lieta, kas ir plaši izskanējusi publiskajā telpā, tātad saistībā ar vispārējās izglītības reformu un grozījumiem izglītības likumā un tam līdzīgi par
Tātad, nu, kas patreiz ir kā segregētās tomēr izglītības sistēma, un šīs izglītības sistēmas beidzot savienošana, apvienošana uz valodas bāzes, kur jūs droši vien arī manījāt, ka mums nācās runāt par plašāko jautājumu, proti par demokrātijas spēku. Un demokrātija un demokrātijas process valstī var darboties nu, uz valsts valodas pamata, ka mēs visi, protam, sarunāties un līdzdarboties valodā, kuru mēs zinām. Ja ir sabiedrības segments, kas nevar īstenot savas pilsoniskās un politiskās tiesības, tāpēc, ka ir šī bariera valodas, tad tas noteikti nenāk ne sabiedrības attīstībai par labu, ne valsts attīstībai kopumā. Un līdz ar to satversmes 114. Pantā, protams, skatoties visā satversmes ietverā, ietilpst arī šāds skatījums uz no vienas puses mazākuma tautību identitātes saglabāšanu, kas, protams, ir un kas ir jāsaglabā, bet no otras puses mazākuma tautību arī interese un tiesība piedalīties valsts demokrātiskajos procesos. Un šeit Latvijā ir atkal ko piedāvāt arī Eiropas debatē, jo skatoties mēs satversmes tiesā ļoti nopietni skatījāmies uz Eiropas padomes aktivitātēm šajā jomā, un mums nācās secināt, ka tur viņi nedaudz šatad pazūd trijās priedēs. Proti, nu, trūkst varbūt tās tāda konceptuālāka skatījuma uz lietām, uz to, kas ir kas. Tā, un tad kopsavilkums tāds ar vārdu sakot. Nu, tāda it kā pašsaprotamība, ja, ka satversmes tiesa acīm redzami kopš konstitucionālās sūdzības ieviešanas ir efektīvs tiesība aizsardzības līdzeklis. Tā, kā tāds tā ir atzīta arī Eiropas cilvēktiesību tiesas judikatūrā, sākot jauno 2003. Gada. Attiecībā uz ēci, kas šodien jau šeit izskanēja, nu teiksim tā. Ja es skatos uz Eiropu, arī Vācijai ir bijušas zināmas domstarpības ar Eiropas cilvēktiesību tiesu. Von Hanover lieta, teiksim, kā viens no piemēriem. Nu, Latvija arī ir tik attīstīta valsts, ka mums arī ir zināmas domstarpības ar Eiropas cilvēktiesību tiesu. Es domāju, ka tas pieder pie lietas, tas sekmē attīstību, un šis Eiča nolēmums ir, protams, risināms abu tiesu dialogu ietvaros, līdzīgi kā Vācijas konstitucionālā tiesa atrisināja šo jautājumu ar Eiropas cilvēktiesību tiesu, tā kā mēs, Mārtiņ, droši vien dialogā viņu arī atrisināsim. Nu, lūk, bet tas neatņem to manu secinājumu, ka satversmes tiesa ir ārkārtīgi svarīgs cilvēktiesība aizsardzības instruments Latvijā savas kompetences ietvaros. Otrais. Kopš 2018. Gada, manuprāt, satversmes tiesa ir sniegusi nu visu iespējamo informāciju Latvijas iedzīvotājiem par to, kādā veidā viņiem vērsties ar konstitucionālo sūdzību satversmes tiesā. Tātad, ja jūs skatāties satversmes tiesas mājaslapu, ir gan vadlīnijas, par kuras var palīdzēt, ja, ir arī visa cita iespējamā informācija. Kā jūs zināt, kopš 2019. Gada ir arī atrisināts, nu, vismaz šai stadijai atbilstoši valsts, tātad apmaksātas juridiskās palīdzības iespēja noteiktos gadījumos, viņu nav daudz, bet viņi ir, lai palīdzētu cilvēkam sagatavot konstitucionālo sūdzību, lai vērstos satversmes tiesā. Tātad šī joma tiešām arī ir sakārtota, nu, vismaz uz šo brīdi, manuprāt, pietiekami apmierinoši. Un tad tāds pēdējais, kas ir, protams, atšķirīgais ECT un satversmes tiesas funkcijās un tātad šo divu tiesu atšķirīgajā dabā. Proti, satversmes tiesa nešaubīgi konstitucionālajās sūdzībās izvērtē konkrēto gadījumu, paskatās, kādas ir sekas spriedumam konkrētajā gadījumā, var iedot atpakaļ vērstos spēku, var, teiksim, skatīties, kas tur vēl darāms ir, konkrēti ņemot vērā pieteikumu iesniedzēju tiesību aizskārumu. Bet, kā jau es teicu pašā sākumā,
Satversmes tiesas ārkārtīgi svarīgā loma Latvijā ir tajā, ka tiesa ar saviem spriedumiem nu, kopumā mēģina sakārtot to jomu, kurā tas spriedums tātad ierakstās. Es jums varu pateikt, ka tas nav vienkārši. Tas noteikti nav vienkārši, tiksim, septiņiem tiesnešiem un visam satversmes tiesas tātad juristu blokam, bet tā ir tiesas funkcija un tai aiziet arī tādā tiesnešu apspriežu ziņā, tam aiziet diezgan tāds nu, nopietnis laiks, tāpatās kā arī visam citam. Tātad, tātad tā unikālā, unikālā kompetence, kas ir satversmes tiesai, tiesa skatās konkrēti, bet vienlaicīgi tiesa skatās arī sistēmiski, konceptuāli uz tai uzdoto jautājumu. Lūk, nu, un ja mēs nu, tādā veidā arī varēsim dialogā ar pārējiem konstitucionālajiem orgāniem Latvijas tātad izskaidrot šo satversmes tiesas spriedumu plašāko nozīmi, tad es domāju, ka mēs kopīgiem spēkiem visi ļoti labi virzīsimies arī uz priekšu tiesiskuma nostiprināšanā Latvijā. Paldies par uzmanību!